Džeza pianists Kristaps Vanadziņš iztenojis projektu Portreti. Tās ir muzikālas gleznas, kad cilvēka portrets rodas koncerta laikā. Tā ir pianista personiskā pieredze, jo bērnībā viņam patika improvizēt un iztēloties klavieru mūzikā atklātos cilvēka raksturs un ārējais tēls. Un 2. septembra rītā dažādās mūzikas straumēšanas vietnēs un arī diskā pie klausītājiem nonāks Kristapa Vanadziņa albums Portreti. Džeza pianists dosies arī koncertūrē pa Latviju, bet vēl pirms šī notikuma ar viņu tikās Ilze Strenga. Vienreizēja pieredze. Tā savus radītos portretus džeza mūzikā dēvē pianists Kristaps Vanadziņš. Vienreizēja arī tāpēc, ka otro reizi atkārtot improvizācijas izjūtas nemaz nav iespējams. Tie top tikai mijiedarbībā ar klausītājiem koncertzālē. Varu uzkāpt uz skatuves un izmantot visus jau to savu pieredzi un tās zināšanas. Un tagad jau improvizēt tikai klausītāju priekšā, man liekas. Tas ir tas skaistais ceļš, kas ir tā kā noiets. Man ārkārtīgi patīk tā dažādība starp kungiem un dāmām. Jā, tur būtu 4 vienādas blondīnes, vai ne? Es domāju, tie portreti būtu kaut kur līdzīgi. Bet tieši man arī tie tēli parasti ir tādi, es arī viņus izvēlos, ādus gana krāšus. Albums Portreti ierakstīts dzīvajā koncertā ar īpašiem kolekcijas mikrofoniem. Un tieši dzīvais skanējums ir rosinājis albumu izdot. Skandarbiem ir doti nosaukumi, pievienojot klāt arī cilvēku vārdu. Tas triks, vai ne, ka es tā kā sasveicinos ar cilvēku. Un tajā brīdī, kad es viņu tā kā sasveicinos, tas cilvēks sakot man savu vārdu, nu es kaut kādā mērā nolastu informāciju par viņu. Nu, viss sākās ar Sicīlijas pusdienām, tā kompozīcija par ģimenes skandālu. Par ģimenes skandālu, kur arī beigās plīst trauki tādā reālajā laikā. Albums Portreti iznāks 2. septembrī, un tas būs kā ceļa rādītājs džeza pianista rokrakstam, kuru pilnībā varēs izbaudīt koncertos dažādās Latvijas vietās un sajust, kā pianists meistarīgi savī arī citu komponistu darbus. Es miekļāvis aranžijas no Mārtiņa Brauna, no Imanta Kalniņa. Man ir tādā arī savā tādā improvizācijā, un es tad kaut kas tāds jauns, ko esmu speciāli tūrē arī gatavojis. Es mēģinu atslēgt prātu un vienkārši spēlēt, kur mūzika mani nes. Un tas ir tas brīnišķīgākais, ko es iegūstu no portretiem. Džeza pianista Kristapa Vanadziņa portretu pirmais koncerts 2. septembrī Mūzikas namā Dāila. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.